Re, viss ēters ir te! Paula Stradiņa Kliniskās universitātes slimnīcas ārstiem izdevies glābt gados jaunu sievietes dzīvību, izoperējot aortā ieaugušu agresīvu audzēju melonas lielumā – leiomiosarkomu. Gandrīz 8 stundu ilgā operācija bija profesionāls pārbaudījums gan asinsvadu ķirurģiem, gan citiem speciālistiem. Jau 5. Dienā pēc unikālās operācijas sieviete izrakstīta no slimnīcas un saka, tagad novērtē ik stundu un ik mirkli, kas viņai ir dāvāts. Plašākais Kīncas reportāžā un brīdinām, ka sižetā būs kadri no operācijas. Šajos kadros redzams, cik milzīgs bija veidojums, kas apņēma visus vēdera dobumu lielos asinsvadus un aortu. Ārsti paši atzīst, ka sākotnēji bija skeptiski, vai operācija ir iespējama, bet neoperējot sievieta dzīvotu mēnesi var būt divus. Šis audzējs morfoloģiski ir leiomiosarkoma, ja, kas ir diezgan ļaundabīgs, un problēma jau tāda, ka ne ķimioterapija, ne arī steroterapija vienatnē tam lielam veidojumam nedot efektu. Operācija noritēja 7,5 stundas. Protams, bišķi noguram, bet gandarījums bija nenormāls. Pie operācijas galda darbojās ārstu komanda, to starp urologs un asinsvadu ķirurgs. Apaudzis apkārt vēdera aortai, un jau pēc bildēm bija redzams, ka to tehniski nevarēs, kā mēs līdz šim darījām, vienkārši nodalīties no asinsvadiem, atstājot pacients pašas asinsvadus un izņemot tikai tumoru. Tas bija skaidrs, ka vajadzēs ņemt ārā visu aortu. Izņemtā aorta aizstāt ar mākslīgu asinsvadu, tā atjaunojot asins plūsmu. Sadarbībā ir ļoti liels spēks un arī iespēja risināt, jo vienā klinikā šādu gadījumu pacelt, protams, nebūtu iespējams. Katrai stundē es varu to sapratu slimnīcā. Jā. Pavadīt ar tuvākiem, pavadīt ar vecākiem, pavadīt dabā, pavadīt ar kolēģiem. Kaut vai ar sevi, vai ne, bet es vienkārši domāju, ka tas dārgākais, ko mēs citam varam dot, tas laiks. Tā tagad pēc operācijas saka paciente Alda Balsa. Viņa veselību pārbauda regulāri, veic analīzes. Agresīvais audzējs sevi lika manīt dažu mēnešu laikā. Strauji krita svars, viņa to saistīja ar stresu, jo tikko bija sākusi darbu jaunā vietā. Alda ir vācu valodas tulks Eiropas institūcijās, bet vēders auga kā milzu bumbu un sāpēja. Taču Sergeja Šapovālova miers viņu nomierināja. Es domāju, nu, ja viņš ir tik mierīgs, nu ko te man tik satraukties? Pēc smagās operācijas sieviete ir bezgalu pateicīga visiem, kas viņu aprūpēja. Pagaidām gan atgriezties darbā vēl nevar, jāatgūstas pēc milzu audzēja izņemšanas. Es varu tikai sekli elpot, jo man arī aortu ielika mākslīgo, vai ne? Un līdz ar to, protams, ka visam ķermenim jāsastājās. Visiem orgāniem jāstājas savā vietā, jo jums jāsaprot, ka man vēderā ir tagad milzīgs caurums. Katrs orgāns cīnās par savu vietiņu, es cīnos ar saviem orgāniem, mans prāts cīnās ar manu sirdi, vai ne? Un man ir katru dienu mazas cīniņas, mazas uzvariņas. Aldai 1. Decembrī ir dzimšanas diena. Viņa saka, ka šogad to svinēs kā nekad. Jo, ja nebūtu Stradiņa slimnīcas ārstu, kuri nenobijās, viņa šos Ziemassvētkus nesagaidītu. Aikīns, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.